Rīt lielas svinības būs Somijā. Valsts svinēs savu 100 gadi, kamēr Latvijā nākamais gads sola daudz dažādu ar svinībām saistītu aktivitāšu. Nesen aizvadītā valsts neatkarības 99. Jubilēja mums arī atgādināja, ka Somijai bija īpaša loma Latvijas valsts tapšanā un brīvības cīņās. Arī šajā svinību reizē svinību organizētāji aicina ikvienu iedzīvotāju un Somijas draugu pasaulē satikties pie Somijas karoga krāsās rotāta kafijas galda. Jau šodien tas notiks Nacionālās bibliotekas telpās Rīgā, bet šobrīd uz sarunu studijā mēs esam aicinājuši Latvijas valsts 100 gadus biroju startautisko projektu vadītāju Leonāru Ķesteri un Somijas tirdzniecības palātas Latvijā valdes locekli Arni Polku. Labrīt. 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 Labrīt jums abiem. Arni, sāksim varbūt ar jums. Es gribēju pavaicāt, kāds jūsu skats ir uz tādu praktisko diendienas sadarbību ar Somiem un ar Somiju? Cik mēs esam atvērti viens otram? Somi Latvijai vairāk vai mēs viņiem? Vai tā līdzvērtīgi? Es domāju, ka Latvija Somija ir atvērta nedaudz vairāk, un tas droši vien ir saistīts ar tiem pirmiem neatkarības gadiem, ka kad Somijas biznesa strauji sāk ienākt Latvijā un Latvijas uzņēmējiem vienkārši nebija iespējas vēl tikt Somijas tirgu. Bet savukārt runājot par tādu tīri emocionālo emocionālo līmeni, vai Somi vispār ir atvērta sabiedrība? Jo bieži vien ir tas plaši izplatītais stereotips, ka ziemeļnieki, nu viņi tādi augsteni turās paši pa sevi. Ilgi jākausē. Nē, nu, līdzība Portugāļiem viņiem ir maza. Es domāju, ka jā, ka Somija ir līdzīga citiem ziemeļniekiem, taču kā jau tas ir arī visiem zināms, ka tad, kad draudzība ar Somiem sākās, tad tā draudzība ir ilga un noturīga. Tad ir kārtīgi. Leonārdi, jūs nesen viesojaties Somijā, es sapratu, jā? Ja? Jā, un es jums atvedu dāvanas. Lūdzu, tās ir tās viņu nozīmītas, lūdzu. Jā, lieciet, tas ir magnētiņi, ļoti jauki, un tur ir rakstīts tas Somu uzsaukums 100 gadē, tātad kopā, together, jā, un tas tikai liecina par to, ka patiešām viņi ir ļoti vēlas būt atklāti, viņi ir ceļā uz to, lai būtu pavisam, pavisam atklāti, un nu patiešām viesojos Oulu, kur notika lielās svinības. Tāds vairāk bija domāts, lai pateiktu paldies visiem reģionu cilvēkiem. Milzīgas svinības arēnā, ļoti labi organizētas ar prezidentu, ar visām amatpersonām un tā tālāk. Tā tālāk. Man jāsaka, nu, ļoti atvērta sabiedrība. Bet tās iniciatīvas lielā mērā viņiem arī šīs 100 gadus kontekstā ir tiešām ietvert reģionu, arī tātad iedzīvotājus, kas ir Somijas draugi un fani, iespējams, visur citur pasaulē. Kā ir ar to vadmotīvu kopā? Kā, cik tas ir, vai mums tur arī kaut kāda sava artava būt kopā ar Somiju? Mēs no savas puses arī kaut ko esam likuši klāt? Mēs no savas puses liekam un liksim, kā mēs zinām, Kiazmas kolekcijas izstāde ir atklāta šobrīd Rīgas biržā mākslas muzejā un mūsu kolekcija no februāra laikmatīgā māksla tiek prezentēta arī no pārējām Baltijas valstīm tiek prezentēta Kiazmā un tātad veselu gadu būs apmeklējama un vēl tur būs dažādas izstādes un kas tik vēl ne. Kopsadarbība ir ļoti liela. Somiem ar latviešiem ne tikai kino, bet, bet arī citās jomās, arī biznesā. Ko lai saka? Galvenais jau, ka Somijai jāpasaka, mums ir paldies, ka mums ir tādas 100 gadus nu, svinības. Jo, teiksim, no tās programmas veidošanas... es negribu teikt, ka mēs tā kā pārņēmām, bet viņi mums palīdzēja saprast, kas ir tie 100 gadus lielie mērķi, runājot par sevi nevis tā tikai Latvijas vienas kontekstā, bet triju Baltijas valstu un iespējams arī Baltijas jūras reģionu kontekstā. Tas, ko mēs gribētu pateikt, ko mēs kopā ar Somiem, Lietuviešiem un Igauņiem sakam, mums ir Baltijas valstīm ko teikt. Jā, vēl mums noteikti ir ko teikt. Savukārt runājot par tādu lietišķo un par tādu biznesa līmeni, Arne, uzņēmēji un tad Latvijas 100 gadus skatījumā, kas ir tas, ko mēs varam piedāvāt Somiem? Jo skaidrs, ka, protams, emocionālā saikne tas ir ļoti labi, bet ja to vēl stiprina biznesa saiknes, tas ir vēl labāk. Es domāju, ka Somiem interesē drošība. Drošība uzņēmēja darbības vidē. Un es esmu pārliecināts, ka teiksim, latviešu uzņēmumiem arī ir arvien lielāks un lielāks iespējas ieiet Somijas tirgu. Un neskatoties uz to, ka
Latvijas tirgus jau Somijai ir kādu laiku pazīstams, un viņi to uzskata tā kā par tādu mājas tirgu. Tomēr ļoti ir liela interese no Somu uzņēmējiem vēl joprojām arī pa Latvijas un Baltijas tirgu kopumā. Tā ir ļoti laba ziņa, tiešām ļoti laba ziņa, ar ko gan atzīmēt Somijas simtgadu, gan gaidīt mūsu simtgadu noteikti. Mēs esam sagatavojuši te vienu Somu dzejoli. Oh, jā, kas arī tas Latvijas šodien skanēs. Šodien tas tiesa ir notiks. Bet tu varētu tagad palasīt lūdzu tajā Somu trakajā dialektā. Tā ir Heli Lāksonen, tā ir ārkārtīgi nozīmīga jauna dzejniece un rakstniece. Lūdzu, nu, droši. Ja. Lehmie koivu. Mēn tahro olla lehm koivu all. Mēn tahro olla luov. Mēn tahro oppii uut taito-ohjelmaa. Mēn tahro selvitää äit tytär suhret. Mēn tahro vierää sitä kirjet posti. Mēn tahro soittaa kelän tätil. Mēn tahro muista yhtäkä pinkoori. Antakaa mu olla lehm koivu all. Viekkää mu väsynne nahk kamarin permanol kakklumi ette. Gus un bärs. Es gribu būt gos apakš bērs. Es negribu nodarboties ar radišanu. Es negribu zubrit jauns aplauzuma programmas. Es negribu skaidrot māc meidz būšanas. Es negribu šito vēstuli stiept uz pastkastu. Es negribu zvanīt slimokastantam. Es negribu paturēt prātā nevienu pinkodu. Dod man būt govei apakš bērs. Met man nogurūšu ādu uz istabu grīdu, kam viņa priekšā. Atzējojas Gutars Kodiņš. Lieliski, tie prasās pēc nelielām aplausiem. Tāda performance. Es apcīt, jāatgādina īsi mūsu saru nopaļot, ka šodien tāda gaismas pilīga kafijas pauze, kur jā. Arī gan dzeja, gan kafija, gan Somu mūzika. Tieši tā, bet lūdzu visi svinam Somijas simtgadi. Tie ir mūsu lielie brāļi. Un kā skatāmies ietērpā, jā, tad arī... Jā, pulksten divos visi dzeram kafiju. Un tērpjamies, kā jums arī krāsās. Jā, baldzi vās. Baldzi zils.